Re, viss ēters ir te! Un COVID-19 saslimstības pieaugums Līcis valdībai jau rīt vērtē epidemioloģisko situāciju uzklausot veselības ministrijas ziņojumu. Vai varētu tik noteikt arī kādi ierobežojumi, tas pēc premjera domām jānosaka ekspertiem. Ministru prezidents pēc koalīcijas partiju kopsēdes uzsvēra, ka jautājums par ierobežojumu noteikšanu nav politisks un tiks pieņemts ņemot vērā ekspertu viedokli. Ja veselības ministrija ierosinās, mēs droši šo skatīsim. Ir skaidrs, ka šī COVID-19 pandēmija pasaulē nav rimusi. Ir skaidrs, ka šī pandēmija Latvijā nav pazudusi un izskatās, ka pēdējā laikā saslimušo skaits diemžēl mums pieaug. Tātad mēs no valdības puses gaidīsim uzklausīt, kas ir veselības ministrijas redzējums par situāciju kopumā, un, protams, ieklausīsimies mūsu ekspertos, jo tur ir ieteikumi, ka mums kaut kādā veidā vajadzētu savu uzvedību koriģēt, lai sevi piesargāt. Ekspertu grupa pie iespējamiem regulējumiem šovakar vēl strādājot, taču tuvākajās dienās nesot gaidām tādi ierobežojumi, kas varētu jūtami ietekmēt iedzīvotāju ikdienu.